Starp citu, vai zinājāt, ka šī nedēļa visā Latvijā ir pasludināta par labo darbu nedēļu? To jau 6. Gadu organizē labdarības organizācija Palīdzēsim LV. Šīs nedēļas skolēni un pieaugušie aicināt, piemēram, sakopt apkārtni, vākt makulatūru vai apciemot cirmo kaimiņu. Šajā projektā iesaistījušās arī Latvijas televīzijas kultūras ziņas. Šonedēļ katru dienu stāstīsim par kādu izcilu personību Latvijas kultūrā, kuri savas aktīvās darba gaitas beiguši. Vai arī tā mums tikai šķiet? Mums noteikti tikai liekas, ka ekstravagantais baleta un tarpu vēstures pētnieks un vēsturnieks Igors Freimanis ir devies rimtā pensijā. Nākamajā stāstā redzēsim izcilu neizsīkstošas dzīves prieku un darbas par piemēru. Redzot Igora Freimaņa jau uzrakstītās grāmatas un dzirdot par vēl vismaz divu tapšanu, rodas loģisks jautājums, kas vēsturniekā notur spēku uz pirktumu. Cienītā kundze, galā nekad nekas nevar būt. Jo ar pirmo brīdi, kas mēs no mātes miesām izējot, iebļaujamies, mēs piesakam sevi un viss ik viena no mums mūž ir sevi apliecināt. Un tā ir tā gaita no dzimšanas līdz viņa saulei. Un ganos ejot, studēju atpūtas. Un es tur izpētīju visas modes, tendences. Es iepazinu baletdejotājus, operdziedātājus. Un līdz ar to man zina, apgaismība nāca, ka man jāraksta par kostīmu un teātri. Par baleta māksliniekiem un šī skatuves žanra tērpiem Igors Freimanis izdevis 10 grāmatas. Tērpu vēsturi pasniedzis arī Mākslas akadēmijā un kādreizējā Latvijas konservatorijā, tagad Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā. Mani arī daži sauc par dendiju, jo es, piemēram, skaitu ejot lasīt lekciju, man katru laikmetu ar kaut ko jāiezīmē pie sevis, vai ne? Nu, tagad atkal modē jau otro sezonu ir Tauriņš. Nu, varu palielīties. Šo tauriņu man uzdāvināja mūsu gobelena karaliene Edīte Pausa Vīgnere. Freimanis nespēja slēpt pagodinājumu vadīt šomēnes atklātās gobelēna mākslinieces Edītes Pausa Vīgneres galvas rotu izstādi Nacionālajā bibliotekā. Turp viņš devies galma āksta tēlā. Tā, padodiet cimdus. Paldies, merci, madame. Un iemīļotajai gobelēna karalienei veltīs vairākas lapuses arī savā topošajā grāmatā gandrīz ticami. Jāpiebilst, ka mākslinieca ir komponista Raimonda Paula, Igora Freimaņa skolas biedra māsa. Man bija tāds gandarījums, ka viņš savā steigā bija atnācis, palīdzēja māsai iekārtot šo izstādi. Un man jāsaka tā, ka visās pasakās. Un es tur biju. Un šampānieti dzeru, un pa lūpām medus tecēju, un braucu uz mājām. Baudīt dzīvi un nebeidzami jokot vēsturniekam palīdzot arī Mērkaķa gads, kurā viņš dzimis. Jā, Mērkaķa līdz galam. Madara Rudzīdze, Interspriņģis, Latvijas televīzija.